Re, viss ēters ir te! Esiet sveicināti. Šodien uzzinājām, ka mūsu izcilajam komponistam Pēterim Vaskam piešķirta Vācu klasiskās mūzikas balva Opus Classic kategorijā gada komponists par albumu, ko par godu komponista 75. Dzimšanas dienai laidus klajā mūzikas ierakstu izdevniecība Bier Classic. Covid laikā to ieskaņojas Minhenes radio orķestris diriģenta Ivana Repušiča vadībā. Solis čelkoncertā bija Vladimirs Sinkevičs. Pētera Vaska mūzikas albums ar otro čelkoncertu klātbūtne Opus Mūzika Serena, mūzika Dolorosa un mūzika Apasionata balvai bija izvirzīts 5 kategorijās. Aneta Lesīte sazvanīja komponistu, lai paziņotu šo priecīgo vēsti. Gribējam jūs apsveikt, jūs esat kļuvusi par gada komponistu. Vai tīnāk? Par gada komponistu. Tur ir mans mīļākais instruments, čels, klātbūtne, otrais čela koncerts. Un tad vēl 3 skaņdarbi maniem arī ļoti mīļam sastāvam stīgu instrumentiem, jā, un 3 tādi ļoti svarīgi un nozīmīgi skaņdarbi. Mūzika Dolorosa, mūzika Apasionata un mūzika Serena, 3 stīgu skaņdarbi un čelo koncerts. Un kas ir interesants, kas varbūt arī uzrunāju, es nezinu, ko, klausītājs vai žūrī, tas, ka orķestris tātad ir... Vācu, Minhenes radio simfoniskais orķestris. Diriģents ir horvāts Ivan Repušičs un solo čelists ir Baltkrievs Sinkevičs. Jā. Šī koncerta beigās ir tā, ka čelists spēlē un vienlaicīgi dzied. Šajā ierakstā tā, ka čelists ir kungs un viņš nevar nociedāt tik augsts, tad tur ir vien brīnišķīga Bavārijas radio kora soliste dzied. Un tā melodija tā tiešām tāda čelists spēlē, bet tās tā balss dzied tāda tārī, rārī, rārī, rārām, tārām, tārām, tārām. Man ir prieks, ka šoreiz šīs 4, kas tiešām man ir pašam ļoti svarīgas un nozīmīgas skaņdarbi, ir atraduši tādas izcilas interpretas un kā jūs sakiet, es esmu gada komponists, jā. Kāda komponists. Viens no komponistiem. Sveiki visi mani kolēģi, lai jums labas okas radošā darbā. To jums novēlu gada komponists.